Salas jauniešu iniciatīvu grupa jau vairākus gadus aktīvi piedalās Labo darbu nedēļā, lai sniegtu palīdzību dzīvniekiem, kas nonākuši grūtībās. Sākotnēji šī iniciatīva bija vērsta uz pašu jauniešu iesaisti. Viņi organizēja ziedojumus, devās uz dzīvnieku patversmēm, kā arī gāja pasteigās ar patversmes dzīvniekiem. Tomēr pēdējo pāris gadu laikā viņi ir paplašinājuši savu darbību, iesaistot arī pārējos salas ciema iedzīvotājus. Laika posmā no 7. līdz 13. oktobrim četrās vietās salā tika izvietota ziedojumu kastes, kurās ik viens ciemata iedzīvotājs varēja atstāt barību un garnumus dzīvniekiem. Gandarījuma sajūta, ka palīdzēts ir dzīvnieciņiem, kas ir nonākuši nelaimē, un ka viņiem kaut cik tā prieka arī atbraukt viņus samīļot, paspēlēties ar viņiem. Šoreiz salas jauniešu iniciatīvu grupas organizētie ziedojumi tika nogādāti ne tikai Jēkabpils dzīvnieku patversmei, bet arī biedrībai par ķēpām. Sazinoties ar patversmes darbiniekiem un ar biedrības darbinieci, mēs noskaidrojām, kas kuram ir nepieciešamāks, un tā kā biedrībā par ķēpām ir tikai kaķi, tad attiecīgi suņu barība vairāk tiek ziedota tieši patversmei. Jēkabpils dzīvnieku patversme, kas atrodas Jēkabpilī Zvaigžņu ielā 1A, šobrīd sniedz mājas 23 suņiem un aptuveni 60 kaķiem, kuri dažādu iemeslu dēļ palikuši bez saimniekiem. Ik viens interesants ir laipni aicināts apmeklēt patversmi darba dienās no 10:00 līdz 16:00, kā arī sestdienās un svētdienās no 10:00 līdz 13:00. Lai atvieglotu ziedojumu veikšanu, patversme ir ieviesusi jaunu ziedošanas iespēju, izmantojot QR kodu, kas atrodams viņu mājaslapā sadaļā jaunumi. Diemžēl biedrību par ķēpām piemeklējis nelāks liktenis. Saistībā ar izmaiņām dzīvnieku aizsardzības likumā līdzinājā formātā vairs nevarēs darboties. Jaunais likums nosaka, ka biedrībām un nodibinājumiem, kas darbojas ar dzīvnieku glābšanu un aprūpi, līdz gada beigām ir jāreģistrējas pārtikas un veterinārajā dienestā kā dzīvnieku patversmēm. Diemžēl par ķēpām nespēja izpildīt šīs prasības, jo viņiem trūkst gan finansiālu līdzekļu, gan atbilstošu telpu. Šīs situācijas dēļ biedrība plāno nodot savus kaķus Jēkabpils dzīvnieku patversmei. Tomēr viņu pārstāvi sociālajos tīklos lūdz sabiedrības palīdzību, lai atrastu katram dzīvniekam jaunas un mīlošas mājas. Kate Katrīna Strode, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija.